Stāv medē, mēģina dabūt kādu domu graudu, pēkšņi parādās domu mieža grauds. Bļē. Aizej pie ģimenes ārsta, saka, ko man darīt? Viņa saka, es esmu ģimenes ārsta, tev jānāk ar visu ģimeni. Aizeju atnāk ar visu ģimeni, viņa saka, tās ir pudeles. Es saku, ti čauhu, jela? Tu promoju simjūņi, pīzģī. Viņa saka, nu labi, pierādi, uztaisam asins analīzes. Es saku, labi. Viņa izdur man pirkstā caurumu, tur iztek dzirviņu parubās. Nedirs. Man jau sen asins vietā ir dzira. Aiziem skriet ar ģimeni maratonu, ģimenes skrēja un skatos Nils guļ, domāju, oj, drosmi saņēmies. Domā mani pārspēt? Nihujā. Ģimene man uzlēc virsū atapos, neatapies. Ludzu.